strādāju kopš šī jaunā sasauka Rīgas domē un iepazīstināju šo vadības stilus, ar to, kādā veidā Rīgas pilsēta ir pārvaldīta, protams, katru dienu nāk ar daudzām atklāsmēm un šis Rīgas vadības stils. Faktiski raksturojas ar tādu nesatricināmības sajūtu, mēs pat varētu trečāt bizantisku augstprātību, darbojoties pretēji rīdznieku interesēm. Un, faktiski mēs nereti redzam, ka Rīgas vadība patreizējā uzrast tā, ir kā atrasties mūžīgā un nesatricināmā varas skurbulī, kas nekad nepārnies. Un šī sajūta, protams, ir tā, kura novad pie kļūdām. Šī visapļautība un pašpārliecinātība novad pie kļūdām, kā mēs redzam arī pie traģiskām kļūdām. Vai šāda veida Rīgas ignorance attiecībā gan pret tiesisko kārtību, gan arī attieksmi pret rīdzniekiem, kas aizainojas ar tādu populismu, ir pamats tam, kā mēs gribam redzēt Rīgu pārvaldību, kā es teicu, un mūsu galvenais ratnēms to, ka šāda veida nesatricinamības sajūta un šī kontrolas neesamība ir tā, kas noved pie rupjām kļūdām. Paldies! Saģiet lūdzu, cik jūsuprāt vēl reizes Nacionālajai apvienībai vienotībai un neatkarīgi deputāti Jerašenko vajadzēs lūgt prasīt sasaukt ārkārtas domes sēdi, lai saprastu tomēr, ka domes priekšsēdētājs paliks savā vietā un jūs būsiet tur, kur esat šobrīd. Tagad, Kaļinecku kungs, mēs abi esam vienā vietā, gan jūs, gan es esmu Rīgas domas deputāti. Un esot šeit, es to uzturu kā savu pienākumu strādāt un iebilst un norādīt uz lietām, kurām es nepiekrītu. Un manas kā deputātas tiesības likumā ir, ja es nepiekrītu kādam no lēmumiem, vai es neskatu pretisku rīcību, manas tiesības ir ostināt šādas sēdes. Jūs esat izglītota sieviete, jūs runājat par bizantisku auspratību, jā, pa Bizantiju, jūs tādā salīdzinājāt koalīciju ar Bizantiju. Vai jūs nedomājat, ka šajā gadījumā mēs varam opozīciju salīdzināt ar Osmaņu turkiem, kuri bija slaveni ar savu spēju iznīcināt, lai es rādītu? Arī Bizantijas kultūra pirms tika izveidot un iegūst savu varenu, vispirms nāca ar spēku un varu, un tikai vēlāk tā izmantoja šīs, teicam, intrigu un kulāru spēles diplomātijā, kas kalpo par pamatu, ko mēs saprotam ar Bizantijas augstprātību.